Sāls Ukrainai ir tik nozīmīga, ka pat piena ceļš, kurā atrodas planēta Zeme un visa mūsu saules sistēma, ukrainiski saucas Čumatskī šļah, kas burtiski tulkojot nozīmē Čumaka ceļš. Čumaks ir sāls tirgotājs un Ukrainas bērni, kad skatās debesīs, zina, saskanā ar leģendu, sāls tirgotāji reiz nesuši sāli uz gada tirgu, tā izbirusi, debesīs atstājot pēdas, mirgojošas zvaigznes. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, sāls garš ukraiņiem ieguvusi arī brīvības vērtību. Sāls ir to cilvēku asarās, kas tiek izlietas par visu okupācijas laikā zaudēto. Sāls ir to cilvēku sviedros, kas katru dienu cīnās kaujas laukā par Ukrainas brīvību. Sāls ir to cilvēku asarās, kas sēro par upuriem. Katra cilvēka augumā ir brīvības sāls. Gluži tāpat kā katrai tautai ir savas brīvības iegūšanas stāsts. Taču šodien ukraiņi ir padarījuši šo sāli kristāli skaidru arī citiem. Darja Kalašņikova ir ukraiņu māksliniece, dzimusi Donbasā. Akmens sāls ir otrā lielākā kalnrūpniecības nozara reģionālā pēc oglēm. Tur, Bahmutas rajonā, Soledaras pilsētā, atrodas Ukrainas valsts uzņēmums Artemsil. Šis ir viens no pasaules lielākajiem pārtikas sāls ražošanas uzņēmumiem. Sāls tiek iegūta raktuvēs 300 metru dziļumā. Tajā pašā pilsētā, bet 50 metrus dziļāk, tiek iegūts ģipsis. Tāpēc Darja Kalašņikova savā mākslas projektā Brīvības sāls izmanto materiālus, kuriem ir dziļa emocionāla saikne ar dzimteni, sāli un ģipsi. Tagad, dzīvojot Rīgā, mākslinieci mudina Latvijas iedzīvotājus dalīties savos stāstos par brīvības iegūšanu, aizstāvēšanu un ceļā uz to pārciestajām grūtībām. Man brīvība ir iespēja būt, iespēja izteikties savā valodā, iespēja domāt savas domas, iespēja augt un attīstīties, elpot un dzīvot, būt laimīgai. Brīvības sāls ir būt spējīgam veidot savu dzīvi un likteni pašam, būt šajā pasaulē, just savu nozīmi pasaules puzlē, sniegt savu pienesumu šai dzīvei. Būt brīvam ir grūti, bet būt pilnīgi brīvam ir neiespējami. Mēs visi no kaut kā neesam brīvi, neatkarīgi no tā, vai tās ir nodokļu saistības, vainas apziņa par kādu darbību vai smēķēšanas ieradums. Būt brīvam un uzņemties atbildību par savu dzīvi ir liela atbildība, taču man tas ir būtisks nosacījums, lai varētu dzīvot laimīgi. Par brīvību ir jācīnās, sākot ar savām domām un bailēm un beidzot ar līdzdalību savas valsts politiskajā dzīvē. Brīvība ir ļoti trausla. Tāpēc savas tiesības uz brīvību ir jāatbalsta un jāizstāv visu laiku. Brīvība. Kādreiz, kad es studēju un dzīvoju Kurskā, brīvība bija ielikt austiņas ausīs un iet vai skriet, kur vien vēlies. Klīst vienatnē pa ielām bez noteikta maršruta, aiziet uz otru pilsētas galu, pasēdēt upes krastā. Tas šķita galvenais. Tad es pārcēlos uz Sanktpēterburgu un brīvība ieguva sāļo jūras garšu. Atkal klīst vienatnē, bez mērķa, bez plāna, bet man bija jājūt vējš, kas pūta no Baltijas un lielās upes tuvums. Dzirdēt kāju kliedzienus, kas var lidot, kad un kur vien vēlas, daudz pat tālāk par mani. Nosaucot savu izrādi par brīvības sāls, jūs noteikti esat noteicis mani asociāciju virzienu. Brīvība ir ne tikai saldums un ne tikai prieks, tā ir sāls. Tas ir darbs, tā ir cīņa. Domāju, ka tā ir izpratne, kuras man savulaik pietrūka. Piemēram, 2011. Gadā, kad cilvēki masveidā izgāja uz mītiņiem pret vēlēšanu rezultātu viltošanu,
un es tā arī nenonācu līdz Sanktpēterburgas centram. Es dzīvoju priekšpilsētā, ļoti tālu no notikuma vietas, un pēc mācībām un darba biju noguris kā suns. Vai es tad aizietu? Jā. Cik vēl šādu mazu nemanānu kļūdu es pieļāvu dzīvojot Krievijā? Es nezinu. Ko es tagad domāju par brīvību? Es domāju, ka par to ir jācīnās. Domāju, ka ja es kādreiz atgriezīšos savā valstī, es uz dzīvi skatīšos citādi. Domāju, ka politika, kas šķita tāla un ārpus manas ietekmes sfēras, ir jāturpina. Domāju, ka ja es atkal būšu mājās, aiziešu pie pašvaldības deputātiem, pievienošos kādai sabiedrisko mediju padomei. Tā ir tā sāls. Brīvības sajūta joprojām ir ar mani Rīgā, kur ir trakas, vēl skaļākas nekā Pēterburgā kaijas, kur ir jūra un liela upe, kur var braukt ar velosipēdi pa Barona ielu un par neko nedomāt. Bet es domāju, es ceru, ka pusotras gads kara laikā mani ir mainījis. Tas ir licis man saprast, ka brīvība ir sāls un cīņa. Kad varat darīt, ko vēlaties, un neviens tevi neaptur. Kad valsts ir brīva, viņa var darīt, ko grib, un runāt savā valodā. Man brīvība ir tad, kad cilvēki ir laimīgi, un visi ir vienlīdzīgi savās tiesībās.